Un aiziet, čau, čau, čau! Šeit neviens cits kā Sans Zalīts un Džambo Jānis Trekteris. Tieši tā. Jūs varat minēt, cik reizes mēs esam šādu sākumu filmējuši. Nu, savus 5, es domāju, noteikti. Proti, šodien ir 30. maijs. Un man nav vēl neviena copas epizode bijusi maijā. Iemesls ir pavisam vienkārši. Nu, kā mums ir ķēries Sandi pa maiju? Tā teikt, ļoti dažādi. Ļoti dažādi. Nu, proti, mēs neesam slinkojuši. Tie, kas seko Instagramā, noteikti ir redzējuši. Mēs var teikt, nu, 70% vienmēr ieliekam kādu storiju, atskaiti, kas un kā. Bet, nu, pa lielam šī būs tā kā nosaukums šai epizodē varētu būt maija copes dienas grāmata. Nu, kaut kā tā izdomāsim. Bet, nu, galvenā lieta ir tāda, mēs vienkārši runāsim šajā epizodē, un tad jūs redzēsiet kaut kādus flashbackus, spilgtākos momentus, kas ir noticies. Nav nemazākās jausmas, vai epizode būs īsa vai gara, tāpēc jau laicīgi, kā sāk, iekārtojies ērtāk. Un, nu, tad klausies mūsu stāstu, kā mums gāja maijā. Nu, ar ko mēs sākam? Ā, nu jā, ar 1. maiju. Nu, 1. maija sākās visai forši. Man liekas, mēs pulkstens 5 no rīta jau bijām, kā saka, iekšā ūdenī. Es atvēros, kā ierast Lielupē pie savām mājām. Un, nu, teiksim tā, laivas arī te netrūka bija. Man liekas, cik bija kādi 50-60 bija, man liekas, mēs saskaitījām kaut kur tā. Tā kā laivas bija tiešām daudz. Un nu, man liekas, mēs neko nenoķērām, un arī copi nebija nekāda, bet pareizi atrauga, es vēl nosaucu viņu pa atraugu. Jā, nu viņa bija ļoti smieklīga, viņa bija tā kā, nu es teiktu, kaut kas tāds varbūt nedaudz lielāk. Šitā, te, ir mēs garumi šitā. Nu jā, līdz šeienai, jā, okay. Bišķi pielika klāt, ja šitas te Schwarzeneggers ir 25 cm, tad nu 30 bija okay. Bet, nu, pa lielam, jā, tur, cik es sapratu, 1. maijā visai labi neveicās nevienam šajā apgabalā, nu, cik es pēc Facebook un pēc citiem WhatsApp čatiņiem, kas un kā spriedām. Bet, nu, galvenais iemesls ir, pa lielam, kāpēc arī tā copa vēl nav atvērsies, ir tas, ka atkal tagad ir kafija, proti riktīgi duļķains un brūns ūdens. Un arī ūdens temperatūra, teiksim, tagad man eholotē ir 13,51 grādi pēc Celsija, un laikam siltākais ir pa maiju bijis šeit 15 grādi, kaut kas tāds. Tā kā, nu, ūdens vēl gluži nav iesils. Mēs šovakar izdomājām iebraukt tā kā uz asarīšiem, viņš pamēģināt padžigot tā tālāk. Starp citu, uz Andratiem vēl nevar, tā kā ir 30. maijs, bet es šonakt redzēju pulkstens 3. naktī Džeki ar lukturīšiem, jau uz Andratu mēģināja, kā saka, ieskaldīt, tā kā, ja jūs redzat šito, nu, sagaidām 1. jūniju un tad maucam, kā saka, viss notiek, bet, nu, labi, gribēju viņus nobiedēt, tad dronu uzlidot virsū tur, bet, nu, labi, ko es tur čakarēšu cilvēku. Tātad pat 1. maija, jā, nu, principā neko nenoķērām, nosalām, godīgi sakot, jo es atceros, kad es vēl cimdiem makšķerēju, paņēmu šitos darba cimdus, jo copas cimdus aizmirs mājās, un rīktīgi augsts bija uz multiplikātora spoles, kā saka, ūdens visu laiku no sitās, no multiplikātora spoles uz rokām sitās ūdens, un rīktīgi nosala rokas. 1. maijā mums arī Juris pievienojās, es atceros. Jā, un tu jau vēl arī aizbrauc šitās karpās, un tev arī tur gāja jautri. Mēs esam visu kaut ko ierunājuši, bet, nu, labāk tagad pasakam, kad tev pieķērās karpa, salauzi kātu, jā? Divas spicītes, viņš feeder kātu nopirka, es arī biju feeder kātu nopircis, un nu jā, un tad sapratu, ka cietākā spicīte bija labākā, jā? Nu, to mīksto vispār nevajag, nu jā, fishing discountā. Pirkām, jā, nu, viņi nesponsorē, viņi 10 līdz 20% iedod atlaidu, bet, nu, tāpat forši veikals nekādu vaina, kā saka. Kas vēl ir jauns, kas ir manā arsenālā, ko es esmu jaunu nopircis, ko jūs vēl iespējams neesat redzējuši, jo gadījumā kāds nav
redzējis epizodi, kā salikt Big Bite kātu un tā tālāk, kāds ir mans Big Bite kāds, tad noteikti vēlreiz tūri ielikšu. Es pie saviem draugiem eholotēm iegādājos viņu. Nu, principā, manuprāt, vienīgais veikals, kas tieši uz Big Bite arī specializējas. Es nopirku šādas foršas riņķīšu BFT plaķinītes un noteikti lietojat, nu, lai jūs, kā saka, vienmēr piesprādzējat, jo, nu, diemžēl man nav tas kadrs, bet, kā saka, pie manis bija atbrauc Kārlis ar Uldi, klases biedri, un dabūju līdz šim lielāko līdaku savu 72 cm. Un, kad es mēģināju viņai izņemt ārā āķi, tad pavisam vienkārši man, nu, man bija tādas garās kneiblītes, ko es arī pie eholotēm pirku, tad viņas vienkārši paņēma un noslīka, jo, nu, viņām nebija striķītes, kā saka, man vēl atceros Celvijas un Mārtiņš teica, lai es, nu, pielieku striķīti klāt, un, nu, es, protams, nepieliku, jo, nu, kā, nu, tīzlam taču jābūt, lai iemest iekšā, nu, protams, un es pa ūdeni ķēru un visu tur nogrim. Nu, karočā, kā jūs sapratāt, tad man pagaidām lielākā ir 72 cm. Vēl kas ir jauns, ko es esmu nopircis, es mēģināju tā kā bišiņa sākt džerkot. Es visādus džerkus sapircies. Interesants, kas un kā, nu, principā vairāk laika nemaz nav, tikai šitie te divi jauni ir. Bet es sapratu to, ka mans kāds ir bišiņa pa mīkstu, pa garu priekš džerkošanas, bet es garāžu atradu 1,90 m cietu kādu, tā kā. Varbūt es viņu uztaisīšu pa džerkātu. Es vēl esmu nopircis šitādu gatoru gumiju, un kas vēl man ir jauns, un šitā. Un šito es noķēru to 72 cm. Tad vienu dienu mēs iebraucām ar Sandi, man paņēma uz 25 cm Schwarzenkera 60, neatceros, 2 cm. Līdaka atceros. Tagad, nu jā. Pa līdakām, principā runājot, visu laiku ir bijušas kaut kādas, nu, mazās salīdzinoši. Nu, godīgi teikšu, ka copi ir bijusi diezgan švaka, ņemot vērā pie tiem apjomiem, ko mēs esam pavadījuši ūdenī, jo, ja tagad ir 30. maijs, tad, nu, es teiktu, savas 18 dienas mēs stabili esam pavadījuši uz ūdens. Nu, ja ne vairāk, jā, tagad bišķiņ paņemām brīvu pāris dienas, lai neizdegtu, lai atkal būtu, nu, tās, pašas emocijas, bet, nu jā, nu, ņemot vērā, kad citi, nezinu, iebrauc pa dienu, varbūt noķer tik daudz, cik mēs pa mēnesi, tad ir tāds, nu jā, it īpaši ņemot vērā, ka liela par diezgan bagāta zīmība, vieta, upe. Mēs vēl esam, kā saka, neskaitot to, ka gan paturējuši, gan atlaiduši vaļā zīves, tad mums arī sanāca pasēdēt no krasta. Paķērām, ko es noķēru, breksi noķēru, tu līni noķēru, es noķēru līni. Tad sākām arī ar pludiņiem, kā saka, iebraucām iekšā. Sandis noķēra foršu šito te asari uz dzīvo zivtiņu. Nu, kaut kā tā. Kārlis mums ir pievienojies ik pa laikam. Klases biedrs, labas draugs. Kā saka, mēģinam iesaistīt jaunus cilvēkus, jaunas asinis copē. Vienu dienu arī satiku, kā saka, gustu pie savas mājas un 98 cm noķēra Kristīnu. Viņš vārdu devu Kristīnu, viņai, man mamma sauc Kristīnu, tāpēc man bija tās tvāk. Tu zini, kā man mamma sauc uzreiz, tāds, oh, ok. Viņš tās pasveicin Kristīnu, ķepaka noķēra, es tās paga, man mamma sauc Kristīnu. Bet ok, viņš gan jau to nezināja. Bet, nu jā, cikot, tas tā ir interesanti, kad var teikt, katru dienu močī pie savas mājas. Nu, principā, es visu laiku maucu uz Big Bite, un Sandis pamazām arī jau sāka pāriet uz Big Bite. Un tie, kas nodarbojas ar Big Bite, kā saka, nu, viņiem ir zināms, ka nu, tā būs ļoti pacietīga copa, tas nebūs, ka tev katru dienu būs, jā, ka, nu, tā ir, es teiktu, psiholoģiski, nu, riktīgs psiholoģiskais spiediens, jā, tev ir jātic, ka tu vari, nezinu, noķert tā 25-26 cm gumijām līdakas, jā, bet, nu, kā es saku, es esmu noķērs arī 40 cm līdaku uz 25 cm gumijām, tā kā, nu, cik es esmu dzirdējis līdaku ar apēj 70% no savā ķermeņa izmēra, tā kā, galvenais ir ticība un tikai jāmučī tālāk, nu, ko es citu varu pateikt.
Bet jā, tas tā ir interesanti, kad Guss vienkārši apbrauc un var teikt iepratī mājām noķēra Kristīna 98 cm, uztaisīja foršu bildi. Guss atļāva, kā saka, publicēt, ielikšu tagad stūri un vēl foršāks fakts, kad, kā saka, nobildējis un atlaiž vaļā, tā kā arī jums ir iespēja noķert, ja, un kā saka, diezgan daudz cilvēku, kas man Facebookā ir tā kā, nu, draugos, un ja es ielieku kādu bildi vai tajā pašo Instagramā, es saprotu, ka diezgan daudz jūs arī makšķerēt iepratīm. Nu, kā saka, manos ūdeņos, jā, bet, nu, labi, ūdeņi jau visiem pieder, bet, nu, uz ko es gribu mudināt, ka, jā, Džeki, varbūt, nu, tad tās lielās laižam vaļā, lai mums visiem, kā saka, ir iespēja pabildēties, bet tā, nu, tās mazās, jā, protams, paņemam, jo līdeks ir domāts, nu, ne tikai līdeks, bet vispār dzīves ir domāts ēšanai. Nu, palielam, lai gan man nepatīk tīrītās zīves. Es, jā, kādu līni, kādu breksi paņem, bet līdeks, nezinu, sencīs no krastu noķer, nu, tad lai viņš arī paņem, lai tīri man, nu, nezinu, tas kā kuram, jā. Es labāk iemācītos, kā saka, kādu zandartu ķert, tad būtu zandarti, jā. Bet, nu, zandarta epizodes arī noteikti būs. Mums būs tematiskās epizodes, mums būs atkal visādas ekspedīcijas, kā ir ierasts, nu, ja jūs sekojat manam kanālam, tad noteikti esat kādu redzējuši gan pa vimbām, gan pa butēm, gan tā tālāk. Bija doma izbraukt uz jūras bulīšiem, bija doma vēja zīves, nu, viss kaut ko bija doma, arī reņģēs, lai gan, nu, pilnīgi nekas no tā nav sanācis šo pavasaru, jo visa uzmanība bija vērsta tikai lielām līdekām, tikai bībaitam, tikai lielupēji, bet, nu jā, kā jau es jums saku, tad ir šī vairāk tā kā atskaite, kā mums ir gājis, ko mēs esam noķēruši. Juris arī mums pāris reizes ir pievienojies, vienu dienu viņam diezgan labi atvērās. Noķēra vairākas līdakas. Juris nav ēdājis, tas man priecē. Viņš vienmēr nobildējis un atliež vaļā, kā saka. Bet, nu, man tajā dienā, kā saka, pirmo reizi uz džerku paņēma, bet pie pašas laivas norāvās, jo nebija asi āķi un es biju diezgan priecīgs. Nu jā, mana džerka nav īpaši pieredze, tāpēc bija tās actions, bet man liekas, Sandis arī tajā dienā kaut ko noķēra, ja nemaldos, bet ok. tajā dienā Sandis nenoķēra. Bet runājot par Sandi, jā, Sandis ir uzstādījis savu personīgo, kā saka, 68 cm ieblieza viņam pāris dienas atpakaļ un arī būs kadrs, kas un kā, un tur, kā saka, paveicās tas, ka man ir garas rokas un, nu, Un, nu, burtiski, jā, to zivi. Ja mēs runājam, tad nevis esi, bet līdzāk, bet jābūt. Nu, jā, tur tā zivs vienkārši apdula un knapi sanāca paspēt viņu noķert. Bet, kā saka, Sandis arī jau ir uz lielākām gumijām sācis makšķerēt. Un, man liekas, šitā kaut kādu 15 cm varētu būt kaut kas tāds. Tā kā, nu, tas priecē. Un, principā, jā, nu... Ko es jums varu ieteikt, tad nebaidieties makšķerēt uz lielām gumijām. Nevajag varbūt jums uzreiz sākt ar big bite lielām gumijām, sākat psiholoģiski sevi, kā saka, norūdat. Bet, nu, tā iespēja noķert lielas zīves, man liekas, jā, nu, es tā domāju, zivi daudz interesantāk ir ieraudzīt kaut kādu lielu un sulīgu gumiju nekā maziņu tādu, nu. Man vismaz uzrunāt kaut kāds big tasty burgers, nevis kaut kāds pāris cheeseburgers bez siena un, nu, salāti. Nu, es ceru jūs tādu domu gājienu sapratāt. Kas vēl tāds interesants ir noticies, ko es vēl neesmu pieminējis? Mēs esam tikuši, precīzāk, es esmu ticis pie jaunas kameras, GoPro 9. Neskaitot tagad to, ka mums ir GoPro 9, GoPro 7 un GoPro 4, proti trīs dažādi kadri. Tad es no 20. jūnija līdz 30. jūnijam arī došos uz Zviedriju. Copēt man piedāvāja tripu, nu, kaus un ko, teiksim tā, tā kompānija, ko es biju lašo. Tā kā tas tur ir, tagad parādīsies tā epizode, ja kāds nav redzējis, kā es devos lašot un kā es neko nenoķēru, nu, kā parasti, kā saka. Bet es domāju, Zviedrijā varētu sanākt visai interesantas epizodes, tādas kā varbūt minisērijas, nu, izdomāsim, kas un kā. Bet, nu, es bišķiņ uzraucos par to, kad atgriežoties no Zviedrijas uz Latviju, kad, nu, tā
psihe nebūs sadragāta, jo, nu, cik visiem zināms, kad, nu, jā, Zviedrijā, Norvēģijā, Somijā, nu, tur ļoti labi ķeroties zīves un, nu, tur nav varbūt tik ļoti, kā saka, viss izsmelts un tur zīvju resursi ir daudz lielāki, bet, nu, principā, ko es ņemšu līdz, kas un kāds ir, kas ko maksās, es domāju, skatoties Zviedrijas epizodes tūrēs, tur mēs, cik es saprotu, dodamies 5 čaļi, laikam 5, 4, 5, ja nemaldos. Tā kā vairāk es jums baigi nestāstīšu, iespējams, es paņemšu arī metāla detektoru līdz, tā kā varētu arī varbūt kaut ko atrast, nezinu, uzfilmēt kādu metāla detektoru epizodu. Runājot par copi, ir vairāk, kā saka, piedāvājumi, gan par to pašu juglu, gan tulīt arī jau Babī Cezars vērsies vaļā, un tur noteikti pavadīsim salīdzinoši daudz laika. Tā kā mēģināšu es tik ļoti vairs nepazust, jāturpina ir makšķerēt, bet nu, paši saprātēt, es gluži negribu taisīt tādas epizodes, kad tu iebrauc iekšā, noķer vienu zīvi, divas, un pārējo laiku runā par to, nezinu, kā spēlē vizuals. Jā. Nu, tas, man liekas, nav īpaši interesanti. Tāpēc, es nezinu, tev ir kaut ko piebilst? Copēt ir forši. Copēt ir forši, jā, un copēt arī vajag. Un ir, kā saka, pašā sākumā, nu, kā saka, Sānis vēl sēja, neredzējāt, es arī sēju, ir tas FG. Knot mezgals beidzoties atradis foršu pamācību, ielikšu starp citu šī video aprakstā. Es zinu, ka tā daudziem ir problēma. Nu, proti, tas ir mezgals, lai savienotu fluorkarbonu ar pītu auku. Tā kā, nu, bez šitā, bez, nu, ne karabīnītes, bet tā dzelzīša. Tā kā, jā, tā ir ļoti laba pamācība. Es pats pa mezgaliem labāk neko nerunāšu. Bet noteikti arī Daugavā pamakšķerēsim. Ap Āvelu, kā saka, jau ir randiņi sarunāt un domāju, ka arī, kā saka, aizbrauksim uz Samiem un tā tālāk. Bieži ir bijis tā, kad mēs sēžam, piemēram, iebraucam iekšā uz pludiem un redzam, ka līdeks lēkā. Vai arī, kad iebraucam uz līdekām un redzam, ka līņi met muguras. Proti, visu laiku liekas, kad mēs esam neīstajā copē, bet vienu vakaru mēs mēģinājām izdarīt tā, ka nu, pamakšķerējām uz pludiņu. Un tad bija doma tā kā uz Big Bite, nu, pa nakti, nu, salīdzinoši jau pa ļoti lielu tumsu. Un ko es varu pateikt, kad vēl kad Mānekli līdz pašai laivai, kad, nu, jā, gan Sandim, nu, tā kā gribēja ņemt, un tāpat zivs arī man gribēja ņemt, kadru jūs neredzēsiet, jo GoPro pilnīgā tumsā ir, nu, pilnīgi strēši, nu, nav jēga, tur tikai skaņas celiņi varbūt varētu paņemt. Bet, jā, varbūt, ja jums ir kāds ieteikums, kādu copas epizodu jūs gribētu, kā saka, uztaisīt vai vispār, nezinu, nu, kādu cilvēku redzēt, varbūt man bija doma uztaisīt kādu epizodu ar inspektoru. Man liekas, tā varētu būt interesanta makšķerēšanas inspektoru, nu, kādu pārkāpumu, kas un kā, kādu droni, nu, es tā vienkārši iedomājos, bet man liekas, tas varētu būt visai interesanti, jo, nu, es te esmu cik gadus makšķerējis un nekad man nav tiesības pārbaudītas uz ūdens un tā tālāk. Pagaidām vienīgā vieta, kur ir tiešām pārbaudīta, tā, tas ir kuldīgi, ka mēs bijām uz Vimbām, kad pašvaldības policija pienāca klāt. Tā kā, ja jums ir kādi, kā saka, komentāri, vai vēlaties vienkārši redzēt kaut kādus opus epizodus vai ieteikumu arī, droši rakstat Instagramā vai šeit pat komentāros. Un es domāju, ka tagad ir laiks mēģināt to kādu asarītu noķert. Ja es noķeršu, ievakšu noteikti un pašās beigās, bet principā es sāku jums paldies, ka skatījāties. Droši nospiedāt subscribe uz zvaniņu, lai nenokavētu arī manus paziņojumus. Tā jau tiekamies nākamajā epizodē, iespējams tā būs pa metāla meklēšana, varbūt kaut kāds tehnoloģijas apskats, varbūt copas epizode, tā kā, nu, tad jau redzētu. Es saku, ka būs babīte. Miniet! Čau!